Šodien Latvijā būs mainīgs mākoņu daudzums un sākot no Kurzemes mākoņu daudzums palielināsies un visā valstī ik pa brīdim ir gaidāms arī neliels lietus. Dienas pirmajā pusē Kurzemē, taču vēlāk arī citvietu valstī ir iespējams arī pērkona negaiss. Negaisa laikā pastiprināsies vējš un tāpat ir iespējama arī krusa. Šodien pūtīs brāzmains dienvidrietumu vējš brāzmās līdz 12-17 metriem sekundē un gaisa temperatūra šodien Kurzemē no plus 18 līdz plus 21 grādam, valsts vidienē līdz plus 20 plus 21 un Latvijas austrumos no plus 20 līdz plus 23. Rīgā pat laban starp mākoņiem spīd saule, gaisa temperatūra plus 14 grādi. Dienas pirmajā pusē Rīgā vēl nokrišņi nav gaidām, taču pēcpusdienā mākoņu daudzums palielināsies un vakar pusē ir gaidāms arī īslaicīgs lietus, tāpat iespējams arī pērkona negaiss. Gaisa temperatūra Rīgā sasniegs plus 20 plus 23 grādus un pūtīs mēreni stiprs dienvidrietumu vējš. Par laikapstākļiem turpmākajās dienās tad Piektdiena būs šīs nedēļas vēsākā diena. Debesis būs daļēji apmākušās, ir gaidāms lietus iespējams arī pērkona negaiss. Un sestdien mākoņu kļūs vēl vairāk un daudzviet Latvijā ir gaidāmi nokrišņi. Taču šajā dienā pirms 38 gadiem Ventspils piedzīvojis spēcīgāko lietusgāzi kāda jebkad Latvijā ir bijusi. 6 stundu laikā Ventspilī nolija 160 mm, tas ir 160 litri uz kvadrātmetru. Un tīri salīdzinājumam, tad parasti mēneša norma jūlijā ir 64 mm, tātad gandrīz 3 reizes lielāks nokrišņu daudzums. Ziņu par postījumiem nav, jo tajā laikā šādas te ziņas netika fiksētas. Tātad par laimi šodien lietus ir gaidāms, taču tas noteikti nebūs tik spēcīgs un tik postošs kā pirms 38 gadiem.